Kāpēc mēs vispār esam? Jā. Nu, principā ir tā, ka Exanimo pats sākumā tas nosaukums un viss tas, varētu jau teikt, varbūt brands, bet ir cēlies no Counter-Strike Source komandas, kas saucās Exanimo. Un tajā komandā spēlēju es un principā cilvēki, ar kuriem mēs bijām draugi. Un, mēs nospēlējām kopā kāds 3 vai 4 gadus. Bijām arī tajā laikā labākie Baltijā, tieši Source. Un nu, vienkārši mums bija forši visiem kopā. Un, un tad arī... Tad arī tas viss principā sākās, tas Exanimo pats kā tāds, kad vispār tāds, nu, tāda lieta eksistē. Un tas klubs pēc tam bija tāda īstenībā tā bija sakartība, jo bija tā, ka man bija iespēja dabūt finansējumu no Eiropas Savienības. Un man vajadzēja uzrakstīt biznesa plānu, es domāju, par ko rakstīt. Un tad no sākuma es rakstīju par vienu citu biznesa projektu, tur bija tā kā... no tāda īpaša materiāla taisītas plāksnītes priekš elektrības stabiem un tur ar lāzeri iegravē un tur viņas ir ūdens un uguns un nē un saules izturīgas. Un es biju baigi izdomājis, ka es taisīšu tādu biznesa projektu. Un tad es uzrakstīju to plānu. Un es tā kā biju gatavs jau viņu iesniegt, bet tad es uzzināju informāciju, kas principā visu to manu biznesa plānu izbojāja. Nu tā kā es sapratu, ka es vairāk to nevaru darīt, jo tur jau tas tā tirgus daļa bija aizņemta un tur, nu, tur Kroč, es nevarēju tajā tirgu ieiet ar tām plāksnītēm. Un man bija palikušas kādas 5-6 dienas. Nu, apmēram nedēļa man bija palikusi līdz iesniegšanai. Un es sapratu, ka nu, nav jēgas nodot to plānu, jo es zināju, ka tur nekas nebūs. Iespējams, ka man pat naudu iedod, bet nu, es viņu nevarētu īstenot vienkārši. Un tāpēc es domāju, nu, ko es varu uzrakstīt 5-6 dienās. Jā, lieta, ko es saprotu, ko es zinu, un tā ir, tas ir gamings. Un man bija tā doma, tā kā jau no bērnības, no 16 gadiem es biju organizējis turnīrus online. Un man gribējās, lai būtu tāds klubs, kur cilvēki var vienkārši atnākt, kopā ar draugiem uzspēlēt, iedzert, justies labi. Un tai pašā laikā, pieņemsim, arī, lai ir tas sacensību gars, kad notiek turnīri. Un tad, attiecīgi, tajā nedēļā es vienkārši uzrāvu 3-4 dienās to plānu. Un iesniedzu un viņu apstiprināju. Un tad es dabūju kaut kādu naudiņu. Man bija pašam savu līdzekļu, un tad mēs atvērām Sarkandaugā klubu. Sarkandaugā tas klubs bija tāds tā kā... Priekš manis tas bija... Es jau sākumā zināju, ka es tur, nezinu, nenopelnīšu neko. Jā, es gribēju vienkārši pastīties, kas vispār notiek vai cilvēkiem, kas ir vajadzīgs. Jo varbūt tas ir tikai manā galvā. Un varbūt nemaz cilvēki negrib nākt un spēlēt. Viņiem taču visiem taču mājās ir datori. Man, piemēram, ikdienā, es tiekos ar dažādām kompānijām, ar sponsoriem, ar vēl kaut ko, nu, dažādiem cilvēkiem, viņi man jautā, kāpēc cilvēki šeit nāk, un visiem taču mājās ir dators. Mūsdienās agrāk bija, pieņemsim, Elix, jā, kad bija populārs, tad daudziem vēl nebija komps, bet tagad reāli visiem ir. Un es arī domāju, varbūt tas tikai manā galvā, kad cilvēkiem tas interesē. Bet pirmais mēnesis mums bija Sarkandaugavā tā, ka tur tā gāja ar dievu uz pusēm, ja? Mēs bijām mīnusā un tur nācās likt naudiņu iekšā, bet nu, mēs to izdarījām. Un pēc tam kaut kā pamazām viens turnīriņš, divi turnīriņi, trīs turnīriņi mēnesī jau sākās. Un cilvēki brauc no Liepājas, no Balviem, pat brauc ar sabiedrisko transportu ar lielajiem datoriem. Un es sapratu, ka tas ir forši tas, ko mēs darām un ka tas cilvēkiem ir vajadzīgs. Un es redzēju, ka cilvēki uz vietas jūtās labi, ka viņiem patīk, un tā arī mēs, principā, sapratām, ka tas ir vienkārši vajadzīgs. Un pēc tam pienāca tāds moments, jo man bija cits darbs. Man bija cits darbs, un sanāca tā, ka es 5 dienas nedēļā strādāju savā pamatdarbā, un tad sestdien man ir tas pasākums, un, principā, sestdien naktī viņš beidzās, un svētdien es guļu līdz 4, un es, principā, es izpumpēts vispār. Un reāli nopelnīt, teiksim, tur neko nevarēja. Un tāpēc bija tā, ka nu, vienkārši tas pagāja gads, entuziasms vienkārši bišķiņ tā kā beidzās. Un vajadzēja darīt kaut ko tālāk, vajadzēja kaut kā attīstīties, kaut ko, nu, kaut ko vairāk, kaut ko foršāku. Un tad parādījās Andris. Andris bija vienkārši mūsu kluba apmeklētājs. Un es runāju tagad par Griandu, noteikti visi zina, kas ir Griands. Un Andris atnāca sākumā, un viņš jau, pirms mēs atvērāmies, viņš jau mums palīdzēja tur galdus, skrūvēja vēl kaut ko, un viņš vienkārši pazina, teica, Džeki, man riktīgi patīk tas, ko jūs darat,
es vienkārši gribu jums palīdzēt, man nevajag nekādu naudu, neko, vienkārši es gribu, lai jūs ātrāk atturat to klubu, ja jums kaut ko vajag, jūs tikai sakiet. Un tā mēs iepazināmies, un tad laika gaitā kaut kā viņš nāca tiem pasākumiem, mēs runājām. Un beigās sanāca tā, ka mēs to biznesu tā kā sadalījām uz diviem. Un, nu jā, un tad, kad tā Sarkandaugava gāja uz beigām un nebija vairāk spēka īsti tur ņemties, tad mēs aizbraucām vienu vakaru uz Vecrīgu, sēdējām, dzērām malu un domājām, nu, vai nu go big vai go home. Jo, nu, nav jēgas vienkārši, tā kā, nu, priekš mums īsti jēgas no tā kluba nebija. Kad beidzās viss tas hypes vispār par to, ka cilvēki nāk un ka tas ir wow, mēs esam kaut ko izdarījuši forši, tad īsti tur jēgas vairāk nebija. Un mēs sākām skatīties telpas Vecrīgā. Un mēs sēdējām vienkārši tepatās eglē dzērām to aliņu un ieejam iekšā, tur bija kaut kāds portāls Rīga Rent vai nu, kaut kas tam līdzīgs. Un skatāmies tepatās telpas netālu Vāgneru ielā. Un es biju pulkstenis kaut kurā pa 8, pus 9, un es saku Andrim, davai vienalga pazvanīsim, ja. Un es uzvanu, un mākleri tieši paceļ, un viņi saka, jā, es esmu Vecrīgā, un mēs varam apskatīties, ja jūs vēlaties, mēs varam tūlīt pat aiziet un apskatīties. Un mēs sakam, jā, davai, mēs dadzeram aliņu, atnākam uz šeien un skatāmies, kad jā, super, tās telpas ir riktīgi labā vietā, cena mūs apmierina. Kas mums bija ļoti svarīgi, bija tas, kad ir izkārtojums. Nu, tā kā mums ir nepieciešams, mums ir tā specifika, ka mums ir vismaz 4 rindas pa 5 datoriem, tad attiecīgi mums ir vajadzīgs 5-metrīgas sienas, vismaz 4 vietās, kas ir, nu, tā kā nav bloķēts. Un šeit visi tie apstākļi sakrita. Bija tā, kad, nu jā, ka mēs vienkārši ienācām, mēs sapratām, ka, nu, ka mēs principā varam. Ka mēs varam šeit taisīt klubu vaļā. Un, nu, principā, jā, tad divnedēļ laikā mēs parakstījām līgumu. Un tas bija tāds vispār, mēs vēl nebijām pat iepriekšā kluba aizvēruši. Iepriekšā klubā vēl notika pasākumi, ka mēs jau šeit maksājām par īri. Un bija tā, ka mums, nu, uz to konkrēto momentu mums arī pat nepietika naudas, lai īstenot to, ko mēs vēlējāmies. Jo bija tā, ka reķina mums jānopērk 20 datori, jāuztais remonts, jo šeit bija pilnīgi, tā kā, nu, te bija nepieciešams kapitāls remonts. Un tie ieguldījumi bija ļoti lieli, un tādas naudas uz to doto momentu mums nebija. Bet mēs tā domājām, ka tā ideja ir tik forša, ja mums jau ir strādājošs biznes, mēs varēsim vai paņemt kredītu vai vēl kaut ko, bet, nu, realitāte tas viss īsti tā nesanāca, bet, nu, kaut kādā mistiskā veidā viss nokārtojās, un to nepieciešamo naudas summu mēs dabūjām. Un atvērās šis klubs. Nu, lūk, un tagad jau ir tā, kad... mēs esam ļoti apmierināti ar to, ko mēs esam izdarījuši. Vienīgais, protams, ir daudz lietas, ko vēl var uzlabot, un mēs pie tā strādājam. Šobrīd ir 3 mēneši jau pagājuši. Es pat nezinu, ko vēl varētu pateikt tādu. Tur, teiksim, salīdzinājumam, ja mums bija, mēs atvērāmies aprīlī, un aprīlī, kad mēs uzsākām, tad mums bija 2 disciplīnas, League of Legends un CSGO. Jūlijā mums bija 10 dažādās disciplīnās pasākumi. Nu, tur labi, tur viens nenotika, no 9 disciplīnās. Un tad attiecīgi arī tas risks, principā, ko mēs uzņēmāmies, jo nu, mēs nezinājām, vai aizies. Es varētu teikt, ka viņš ir atmaksājies. Ir skaidrs, ka mēs, teiksim, nekļūsim par miljonāriem šeit, un tā kā šeit nebūs tāda iespēja, ka tur konkrēti no šīs biznesa vienības nopelnīt baigojot žūksni, ja, kā saka. Bet šeit ir akal, mēs dabūjām to enerģiju. Pirms tam, ja mums viņa bija beigusies tajā Sarkandaugavā, tad atvērām šeit, un tad bija tā enerģija riktīga, ka davai darām tur, nu, visu kaut ko. Un runājot par nākotnes plāniem, nu, ir tāds sapnis, varbūt tāds sapnis ir, kad kādu dienu šādi te klubi, tieši GoX Animo klubi, varbūt būs arī citās pasaules valstīs. Un, protams, ka tas nav, teiksim, nākamā mēneša vai tas pat varbūt nav pusgada jautājums, tas ir ilgākā laika posmā, bet par to mēs esam domājuši. Un kas vēl ir tāds... ko mēs plānojam, tad
Baltijas līga gribētos noorganizēt un nu ir kaut kādi varbūt plāni, par kuriem es pat gotīgi sakot nevar runāt. Bet bet noteikti, kad par mums vēl daudz dzirdēs mūsu vietējie geimeri, jo nu, noteikti šis klubs nebūs pie tā, pie kā mēs apstāsimies. Un runājot arī, varbūt es gribētu pieminēt, pieņemsim, sponsors, jo bez sponsoriem noteikti šis klubs nebūtu iespējams. Tas, ka te ir cilvēki arī nākušie, viņi redz, ka pie sienām ir principā izgaismot logotipu ar mūsu atbalstītājiem. Un, teiksim, bez viņiem patiesībā mēs to nebūtu varējuši izdarīt, jo sākumā, kad mēs vērām vaļā šo vietu, bija tā, ka nu, tās kompānijas, ar ko mēs sadarbojamies, viņas bija pirmās, kas noticēja šā ideja. Viņi atbrauca šeien, mēs viņiem izstāstījām, kas te būs, ko mēs darīsim un kāpēc tas ir vajadzīgs, un viņi mums noticēja. Un tas īstenībā bija tas pagrieziena punkts īstenībā, kad es sapratu, ka nu, ja mums ir tādi partneri un tādi atbalstītāji, tad mums to obligāti vajag darīt. Un pieņemsim, kopš mēs atvērāmies, ja sākumā bija tā, ka mēs bijām lūdzēju pauzā, mēs gājām pie kompānijām un teicām, ka jā, rekur, mums ir tas un tas, un vai jūs varētu mums palīdzēt vai atbalstīt, un, nu, visādi kaut kādā veidā. Tad šobrīd ir tā, ka pieņemsim, dažas kompānijas jau nāk pie mums. Un viņas paši saka, ka mēs redzam, ka tas, ko jūs darat, ir forši, ka tā ir, ka cilvēkam svaidzīgs, ka tā ir varbūt arī savā ziņā nākotne, jo spēļu biznesa katru gadu spēļu biznesa pieaugums ir ap 40%. Vispār industrija aug un nav zināms, kad tas apstāsies. Es domāju, ka tuvākos 50 gadus noteikti nē. Un, teiksim, nu, visi jau arī zina to, ka jo, teiksim, jo ilgāks laiks iet, jo, teiksim, maksātspēja klientam šajā industrijā aug, jo vidējais vecums aug. Teiksim, pieņemsim, ja man bija, kad es sāku spēlēt, man bija 14 gadi, ja, tad tagad jau bērni spēlē no 8, citi no 6 gadiem, ja, un viņi sasniegs to 18 gadu robežu, viņi iesāks strādāt, ja, un viņiem būs vairāk naudiņas, viņi noteikti viņi tērēs spēlēm vai kaut kādām citām izklaidēm, kas saistīts ar spēlēm, jo mūsdienās bērni visi spēlē. Es uzskatu, ka nu, lielākā daļa teiksim, zem 18 gadiem viņi, nu, kaut ko viņi toši spēlē. Ja viņi nespēlē uz datoru, viņi spēlē Candy Crush telefonā. Un to arī saprot lielās kompānijas, un viņas nāk pie mums un piedāvā sadarbību. Un tas arī ir, principā, tas, kas, uz kā mēs turamies šobrīd uz to sadarbību. Ja mums nebūtu sponsori, es domāju, ka šis projekts nebūtu iespējams mūsdienās. Nu, teiksim, šeit konkrēti Rīgā, pie tā klienta daudzuma, kas šeit ir, viņš nebūtu iespējams bez sponsora. Nu, un, protams, arī kāpēc vēl arī tas varbūt ir sanācis, tas noteikti ir daļa spēlētājiem, jo nu, kaut kā tā ir sanācis, kad varbūt es mazāk, bet, pieņemsim, Andris ir tāda centrāla figūra komunitijā, un cilvēkiem viņš patīk, un cilvēkiem patīk ar viņu runāties, un viņš kaut kā piesaista tos cilvēkus, viņš atrod to kontaktu, un principā es uzskatu, ka Andris šeit ir ielicis, teiksim, to savu devumu ļoti lielu, tādā ziņā, ka viņš ir tieši, tā kā varbūt pat elks dažiem cilvēkiem, es gribētu teikt. Es nevaru komentēt par sevi, bet nu, es pieļauju, ka es varu ieliet foršu šotu vai kādu kokteilu, varbūt cilvēki nāk šeit daļa tā. Un, nu jā, nu mēs cenšamies savu iespēju robežās, lai cilvēki ir laimīgi šeit un viņi atgriežas un man liekas, tas ir labākais rādītājs, kas var būt. Ja cilvēki šeit atgriežas katru dienu un viņi saka paldies par to, ko jūs darat, tad es domāju, ka tas ir, tad šis projekts ir veiksmīgs. Kaut kā tā visumā, jā. Nav vajag ko uzdot, visi pateica, ko es domā, ko vajadzēja. Nu jā, es pat nezinu, ko vēl varētu piebilst. Nu, tagad arī paņemsim ar šī kluba atvēršanos loģiski, kad mēs nevarējām vairāk iztikt ar tik mazu darbinieku skaitu, kāds bija pirms tam, jo vecajā klubā strādāja tikai es. Tur, nu, Andris, teiksim, atbildēja tur uz kodiem, nu, kāds viņam rakstīja, tur kāds jautājums, tad viņš atbildēja uz tiem, bet reāli bārā strādāja es, tur turnīru organizēšanu visu darīja es, tur mājaslapā rakstīja es. Un, principā, viss bija uz manīm gandrīz vai vienu brīdi pie mums strādāja viens cilvēks, bet tur bišķiņu vēlāk, tur mūsu ceļš šķīrās, un tad, principā, palika es viens pats, un, bet nu, šeit jau ir tā kā tas apjoms, tā cilvēka plūsma un tas darba apjoms ir daudz lielāks, un
Mēs tagad piesaistījām Bruno, cilvēku droši viņu pazīst ar Niku Gekons. Un manā uzturē tas arī, teiksim, priekš mums tas bija ļoti nozīmīgi, kad viņš atnāca, jo zinu, cilvēki ir dažādi, ir tādi cilvēki, kas ir jābaksta un jābīda, un viņiem ir viss jāiemāca un jāparāda, bet, pieņemsim, konkrēti pa Bruno runājot, viņš tā kā atnāca, viņš uzreiz iedeva tādu tā kā savu dvesmu varbūt šeit un šajā projektā, un viņš tiešām ļoti daudz dara priekš mums, un es domāju, ka visi šie te turnīri, kas pie mums notiek un pasākumi, tur ir ļoti liela, teiksim, viņa darbs ieguldīts tajā visā. Un es domāju, ka cilvēkiem jābūt ir pateicīgiem tieši viņam, kad viss tas notiek un notiek tā, kā tas notiek. Un pateicoties viņam arī mums ir, teiksim, visi mūsu turnīri ir gan izvēl bez aizkavēm. Mēs vienmēr iekļaujamies laikā, ja mums ir kaut kas tur nobrūk, tad tas bieži vien nav atkarīgs no mums, tas ir vairāk atkarīgs no spēlētājiem, ja tur pārāk ilgi slēdzās klāt un tādā garā. Un vēl arī īstenībā ir vērts pieminēt noteikti daudz brīvprātīgos cilvēkus, kas mums, pieņemsim, kā tu esi atnācis pie mums, vienkārši nofilmēt, ko mēs darām un ko mēs runājam, tā teikt, ar ko mūs ēd. Un mums arī ir daudz tādu cilvēki, kas mums nodarbojās ar dažādām lietām. Teiksim, jauno mājaslapu mums daudz cilvēku ļoti palīdzēja uztaisīt, kas tagad ir. Un piemēram, ar serveriem, ar tehniku, ar dažādām lietām. Mums ir tā kā šo te pusotra gadu laikā mums ir izveidojies apkārt tāds tā kā cilvēku loks, kas ir tas Xanimo kodols. Un kaut kā visi kaut ko dara bišķiņ, ja, savā lauciņā, un visi kaut kā saliekās un notiek. Principā tā. Un es domāju, ka bez viņiem noteikti daudz kas būtu citādāk, daudz kas būtu sliktāk. Man arī patīk, paņemsim tas, kad es atnāku šeit, un ja es strādāju, tad principā katrs klients, kas šeit ienāk, mēs, nu, principā, nezinu, 90% klientiem es vienkārši sasveicinos. Es jau zinu viņu, viņš jau nāk šeit kuro reizi, ja, viņš mani pazīst, es viņu pazīst, varbūt viņu nepazīst pēc vārda vai pēc nika vai vēl kaut kā, ja. Bet es pēc sejas vismaz viņu atpazīstu un ir vienkārši tā sajūta, ka mēs esam ļoti tuvi ar to klientu. Nav tā, ka es, paņemsim, sēdētu kaut kādā ofisā, ja tur vienkārši skatītos kamerās vai tur tikai atskaiti saņemt par to, cik tur ir ietirgojums kasē un tam līdzīgi. Bet es esmu šeit uz vietas, Andris šeit uz vietas, ir Bruno ir šeit uz vietas un mēs visi šeit atnākam, mēs redzam, kas notiek, mēs cenšamies klausīties, kas ir nepieciešams mūsu klientiem un, teiksim, uzlabot tās lietas. Ja kaut kas ir uzlabojams. Protams, daudz, kas atdurās finansiālā aspektā, jo, nu, arī, teiksim, mums ir trešais mēnesis un ceturtais mēnesis tagad jau ir, un loģiski, kad, kā jūs minējat, nav tā, kad var vārtīties naudā, bet, protams, savu iespēju robežās, mēs cenšamies veikt ieguldījumus, uzlabot lietas, un pieņemsim, mums tagad arī bija datori, bija problēma tā, ka mums nebija laika pirms atvēršanās pārnieslēt dators, un bija diezgan lielas problēmas ar CS, ka tur frīzoja un daudz citas spēles arī. Un tagad mēs atradām laiku un pārinstalējām dators un, nu, teiksim, tādu visādu sīkumu, ko mēs cenšamies darīt. Arī vēl arī var droši vien ir vērts pateikt to, kad mēs cenšamies maksimāli nelīdzināties Elikam vai kaut kādam citam internetu klubam. Piemēram, pie mums nav tā, kad visos internetu klubos ir uzskaits laiks. Tā kā tev uz ekrāna rādās kaut kāds pulkstens, ja, piemēram, tu spēlē spēli, tev vienkārši beidzās laiks, tev nodziest ekrāns, tev jāspien tur uz bāru, ir samaksāt, pagarināt, ja. Pie mums ir diezgan brīva atmosfēra, cilvēki nāk, viņi sēž cik ilgi viņi grib un maksā pēc tam. Un mēs arī, teiksim, uzticamies saviem klientiem, mēs, teiksim, nebaidamies, ka mums nozags kaut ko, jo nu, mums diezgan daudz maksā tās perifērijas, kas ir uz galdiem. Un, nu, teiksim, mēs gribam, lai cilvēki šeit jūtas brīvi. Un tas ir, man liekas, tas, kas mūs atšķir no kaut kāda vienkārši parasta internetu kluba. Ir daudz cilvēki, man ir teikuši, ka viņš šeit jūtas kā mājās. Ka viņš šeit jūtas pat labāk nekā mājās, ir īpaši spēlējot. Un es domāju, ka tas vēl arī ir fantastiski. Smieklīgais notikums. Tas bija pašā sākumā. Es nezinu, vai tas ir smieklīgais, jo noticis ir ļoti daudz kas, bet es vienkārši man uzreiz ienāca prātā.
Tas bija LOL turnīrs, viens no pirmajiem, man liekas, bez maksas, tur bija 24 komandas, riktīgi daudz cilvēku. Un mēs bijām vaļā tikai kaut kādu trešā vai ceturtā dienu. Un atnāk visi tie cilvēki no rīta, riktīgi drūzme, jā, un visiem, nu, tā kā sēžos spēlēt. Un viens čelīts vienkārši pienāk pie bāra, pūkstens ir ap 11, un viņš pasūta tekils metru. Nu, viņš pirms tam jau izdzēs kāds 2-3 aliņas, viņš pasūta tekils metru, un tu uz viņu tā skaties, tipa, nu, tā kā tu esi pārliecinās, un, nu, ieskaties pūkstenī. Viņš saka, jā, tipa, viss kārtībā, es draudzinēju pateicu, ka es braucu vienkārši paspēlēt spēles. Un, nu, tā kā, viss ir normāls ar dzert. Nu, vot, un viņš paņēma to tekils metru. Izgāja ārā uzpīpēja, viņš jau vienāca iekšā, un viņš jau izstījās tā, ka viņš nevar pastaigāt. Tā viņš paņēma absintu. Tā kā tas viņu vienkārši nogalināja pilnīgi. Un bija tā, ka pulkstens bija viens, un Čals sēdēja te pretī tieši pie kluba ieejas uz kāpnītēm. Un draudzene atbrauc viņu savāk. Un es nekad to Čalu vairāk šeit neesmu redzējis. Es domāju, ka viņam neļauj šajien nākt. Jo viņš draudzene pateica, es vienkārši braucu paspēlēt spēles, bet viņš vienos dienās svētdienā pilnīgā lupatā sēž uz trepēm. Es domāju, ka viņu mēs vairāk šeit neieraudzīsim. Un tas bija tāds smieklīgs gadījums. Es domāju, ka ja tu esi gamers, un ja tev patīk spēlēt ar draugiem, pieņemsim, un it īpaši izņemot tiem cilvēkiem, kas online ar kādu kopā spēlē, bet nav tikušies dzīvē. Šis klubs ir unikāla iespēja, kur jūs varat satikties, darīt to, ko jūs darat parasti, bet darīt to blakus un vienkārši forši parunāties arī dzīvē, iedzert kādu aliņu, vienkārši iepazīties. Jo tāpēc, kad, nu, loģiski, ka tu šeit pie mums ir īstenībā diezgan brīvi, ka tu atnāc, tu vari uz vietas, ja tu spēlē CS, ja tu vienkārši aiziet tur pie blakus galda vai pie blakus kompa, kāds cits spēlē CS, un jūs varat kopā spēlēt kaut ko. Nu, vienkārši parunāt, te visi ir draugi daudz maz. Bet, nu, it īpaši, ja jūs neesat tikušies dzīvē, tad šeit ir tā vieta, kur jūs to varat izdarīt. Jo ne visiem ir iespēja, pieņemsim, aiziet pie kāda ciemos, atnest savu datoru, ja, vai vēl kaut ko. Ja jūs atnākat šeit, jūs vienmēr zināt, ka dators būs labā tehniskā kārtībā, visas spēles ies uz labu izšķirtspēju, labu grafiku. Un te būs vienkārši ērti. Un tā kā es domāju, ka tas arī ir tas, ko es varētu ieteikt, teiksim. Es domāju, ka cilvēki nenožēlēs, ja viņš šeit atnāks.